Latvijā, Ķegumā, tiek radītas pasaulē smagākās strepes, kur autors ir Dainis Zāģers. Kam nepieciešamas pasaulē smagākās strepes un kur tās tiks pielietotas, to es došos noskaidrot. Nu, ideja radās pēc pagājušā gada sacensībām, kas notikās Talsos, un, protams, kad atkal ienāca ideja manprātā, kad ir jāizdomā kaut kas ar mašīnu, sadarbībā ar Medejs un Spēku Noru, kas ir viens no tiem cilvēkiem, kuriem man jāpasakās visam tam manu trako ideju realizācijā, jo pa lielam tā būs uz doto brīdi smagākā trepa pasaulē, jo parasti trepas ceļ ar tādiem metāla klučiem, šeit mēs ceļam augšā mašīnu, tur katrs solis paliek ar viens smagāks un smagāks. Metāls tur uz doto brīdi, cik viņi man teica, ir kaut kur apmēram tonu 802 tonnas, tur vēl nereiķinājās tā trepe un vēl tur šis tas, tā kā es domāju, tur ap divām tonnām droši, varbūt pat bišķi vairāk, plus vēl mašīna, kas arī dod savu svaru un viss tā konstrukcija pa lielām, es domāju, ka plus mīnus ir ap kaut kādiem, jau kaut kādu 4 tonnu. Trepe ir 9 pakāpieni, plānots ir no 250 līdz 410-420 pēdējo. Tagad testējot, mēs mēģināsim saprast, kā viņš strādā un kā tur viss notiekas. Man jau Dainis rādīja šito skicu un tā tālāk, to skicu domu visu. Es no sākuma biju mazliet skeptisks, jo kā parasti jau, ka tu cel augstāk un ka mašīna paliek taisnāk, teorētiski svars paliek mazāks. Bet tagad testējot, sapratām, ka nē, tomēr paliek katra cēliena svars smagāks. Un būs ļoti interesanti, ļoti smaga. Vingrinājums, es teikšu tā, ka mums šī sacensībā startēs divi pasaulē, viena no labākajiem pasaules vilkums no zemes atlētiem, kas var uztaisīt. Ja viņš saka, ka pēdējo viņš nevarēs pabeigt, tad ir iespaidīgi. Smagākais moments ir pats starts. Pašā startā kādi 5-10 centimetri, un pēc tam jau viņš paliek vieglāks. Es domāju, beidzamais svars varētu būt kaut kādi 420-430 kg. Oktobrs Talsos, otrā vidusskola. Droši braucam un es domāju, ka būs diezgan ekskluzīvs šovs.